Piektdien 3. jūnijā pulksten 13. vakarbuļu pludmalē 4. gadu pēc kārtas tika pacelt zilais karogs, kuru svinīgi uzvilka Rīgas domes prieksēdētāja vietnieks Andis Ameriks. Pasākumā piedalījās arī Rīgas pilsētas izpilddirektors Jūris Radzēvičs, Pārdaugavas izpilddirektors Māris Kalve un citas amatpersonas. Šodien, manuprāt, ir jāsaka vēlreiz liels paldies visiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti, lai mēs šo zilo karogu tiešām ar lepnumu varētu nest un par viņu lepoties. Tie ir gan cilvēki, kas šo teritoriju labiekārtoja, tie ir cilvēki, kas ikdienā rūpēsies par kārtību, tā ir municipālā policija. Šeit ir cilvēki, kas rūpēsies, lai šī peldēšanā šeit būtu droši, tā ir glābšanas, ar glābšanu saistīti cilvēki. Un tas viss kolektīvi kopā ir devis šo lielo plus zīmi. Zilā karoga programma pasaulē kļūsi par populāru turisma ekosertifikācijas modeli, kas atpazīst gan turistu, gan pašvaldību un vides institūciju vidū. Zilais karogs ir zīme, ka ūdens kvalitāte un peldvietas infrastruktūra atbilst visiem starptautiskajiem standartiem. Pilsētas vadība aplūkoja pludmales infrastruktūras gatavību jaunajam peldsezonam, notika glābēju paraugdemonstrējumi. Pilsētā tas nozīmē to, ka mēs esam jau tik tālu sevi attīstījuši, ka varam būt lepni, ka blakus pilsētas karogam plīvo zilais karogs, kas īstenībā ir visaugstākais apliecinājums kvalitātei, vidas kvalitātei, kurā cilvēki var atpūsties. Tas ir liels darbs, ko ir darījuši dažādi cilvēki, labiekārtojot šeit teritoriju, visu šo te peldu vietas, ģērbtuves, toaletes, sporta piedarumi, glābšanas stacija, cilvēki, kas ir rūpējis par to, lai te būtu droši. Īstenībā tas prasa liels līdzekļus un liela arī uzupurēšanos, bet te pašā laikā mēs varam būt lepni, ka Rīgas pilsētā ir šādas pludmales un mums kopā ir četras. Mums ir šeit, mums ir Vecāķos, mums ir divas ezera pludmales, viena ir pie Ķīša ezera, otra pie Bābelītes ezera. Un tas kopumā ir 20 km, tāds labiekārtots pludmales. Mēs esam lepni par to, ka šodien mums ir šāds zils karogs šeit, un mēs darīsim visu, ir tādas tiesības, atnāk tiem starptautiskiem zilā karoga inspektoriem, ja kāds no nosacījuma netiek ievērots, viņi atnāk ar portfeles, arī tiem karogu iekšā un noņem nost. Mēs darīsim visu, lai šāda situācija nenonāktu, un tieši otrādi no Rīgas domas budžeta vēl meklēsim līdzekļus, lai labiekārtot vēl arī citas vietas Rīgā. Tikai var satiksmes departaments izdarīt, jau uzdot satiksmes departamentam uztaisīt papildu stāvvietas uz tās ielas, kas iet gar vakarbuļiem. Ja, līdz ar to cilvēkiem būs iespēja novietot mašīnas un doties uz pludmali. Pēc pasākuma amatpersonas apmeklēja jauno glābšanas staciju pie Daugavgrīvas pludmales, kura atrodas metāli no 3. Autobusa gala punkta Bolderājā. Jaunā stacija darbu sākus šajā sezonā, un tās izveidošanai doma atrada līdzekļu šī gada budžeta grozījumu ietvaros. Glābšanas stacija ļaus iedzīvotiem arī ar maziem bērniem atpūsties un justies drošībā. Šeit mēs redzam budžeta grozījumus, kur mēs paredzējām papildus līdzekļus, lai šīs glābšanas stacijas iekārtotu peldvietās. Viena no šādām jaunām glābšanas stacijām ir šeit. Te no 10. rītā tieši tā pat līdz 10. vakarā ir veikt patruļu darbs. Jāsaka, šī pludmala ir daudz nedrošāka no tā viedokļa, ka te tiešām ir daudz vairāk cilvēku. Šeit pienāk trešais autobuss, trešā maršruta autobuss no Pļauniekiem, kurš nāk cauri visai Rīgai, un šeit cilvēki pat no turienes brauc atpūsties uz šeit. Līdz ar to mums ir vajadzīgs diezgan nopietnas darbs, lai nodrošinātu šo drošību. Un es esmu gandarīts, ka te viss ir gan no ekipējuma viedokļa, gan arī no gatavības palīdzēt cilvēkiem pilnā apjomā nodrošināts patreiz. Ir laiva, vēlāk būs vairāk cilvēku, tā laiva braukās pa ūdeni visā perimetra garumā nodrošināt arī uzreiz palīdzību, kāda viņa ir vajadzīga. Bet tas ir tas, ko mēs šobrīd budžeta grozījumos piešķīrām līdzekļus, un te jau reāls rezultāti. Rīgas iedzīvotāji ir apmierināti. Rīgas doma parūpējās par to, ka pilsētas robežā ir ierīkota komfortabla pludmale. Sevišķi ērti ir tiem iedzīvotājiem, kuriem nav mašīnas.
jo trešā maršruta autobus brauc praktiski caur visu pilsētu un dod iespēju bez problēmām tikt uz pludmali.